Noslēgumam tuvojas ikgadējās hidrauliskās pārbaudes Rēzeknes pilsētā. Kā paredzēts, siltumenerģijas padeve centra rajonā tiks atjaunota jau 13. Jūlijā. Ja mēs runājam par centra rajonu hidraulisko pārbaužu rezultātā, tika konstatēti 4 plīsumi, kurus praktiski mēs jau esam novērsuši. Un Ziemeļu rajonā, iepriekš, kas notika hidrauliskās pārbaudes, tika konstatēti 7 plīsumi. Un arī tie ir gandrīz visi likvidēti bojājumi. Vipingā? Ņemot vērā to, ka Vipingā pagājušajā gadā tika veikti vērinīgi siltumtrašu rekonstrukcijas darbi, Vipingā šogad mēs iztikām bez neviena plīsuma. Savukārt Rēzeknes pilsētas Ziemeļu rajonā aktīvi turpinās metālistu un rūpnīcas ielu remonts. To ietvaros paredzēts rekonstruēt rūpnīcas ielu no atbrīvošanas alies līdz metālistu ielai, kā arī metālistu ielu visā tās garumā. Abās ielās ne tikai tiks nomainīts asfalta segums, bet arī veikti visi inženieru komunikāciju darbi, tai skaitā nomainītas vecās siltumtrases. Šajā brīdī iedzīvotājiem ir jārēķinās ar to, ka tiks pārtraukta arī siltumenerģijas piegāde dažās no mājās, kas atrodas blakus šīm rekonstruējamām ielām. Siltumtrašu maiņas rezultātā iedzīvotāji iegūs tātad nepārtrauktu siltumenerģijas piegādi ziemas periodā un arī vasaras periodā, protams, kā arī samazināsies siltumenerģijas zudumi tieši siltumtrasēs. Uzņēmums Rēzeknes enerģija atvainojas iedzīvotājiem par sagādātajām neērtībām un aicina izturēties ar sapratni, jo remontdarbu rezultātā uzlabosies iedzīvotāju dzīves kvalitāte un pilsētas vizuālais tēls, kā arī pieaugs energoefektivitāte. Līdz 31. augustam karstā ūdens padeve būs atslēgta Rūpnīcas ielā 7A, Maskavas ielā 8, kā arī Metālistu ielā 1, 3 un 5. No 8. Līdz 24. jūlijam karstā ūdens padeve tiks pārtraukta dzīvojamām mājām Rūpnīcas ielā 5, 5A, 5B un 7. No 13. Līdz 15. jūlijam dzīvojamām mājām Metālistu ielā 6, Glaumaņa ielā 3 un 5. No 13. jūlija līdz 31. augustam karstā ūdens padevē tiks atslēgta mājām Metālistu ielā 7, 9, 11, 13, kā arī Atmodas ielā 14. Remontdarbus plānos pabeigt līdz 2015. Gada 31. Oktobrim. Projekta pasūtītājs ir Rēzeknes pilsētas dome. Tā kopējās izmaksas pārsniec 1,3 miljonus eiro.